uz manas doto padomu, tā komentētāji raksta. Tas ir no mutiskās toras. Un brīdīm tos par tiem likumiem un to toru un paziņot tiem to ceļu, pa kuru tie ies un to darbu, kuru tie darīs. Tas ir tas, kas viņiem būs tajā ceļā arī jādara. Nu, to tuvāk tur vairāk neapspriedīsim. Jā. Vēlāk būs atkal. Un tu izraugi no visas tautas vīrušķīgas vīrus, vai arī spējīgas, kas bīstas Dievu, taisnīgas vīrus, kas ienīst uzpirkšanu. Un noliks tos viņiem par priekšniekiem tūkstošiem, priekšniekiem simtiem, priekšniekiem 50 un priekšniekiem pārdesmit. Un tiesās to tautiem, kurā laikā. Un būs katru lielāku vārdu vai lietu atnesīs tev. Un katru vārdu mazāku tiesās viņi un vieglāk būs tev un nesīs kopā ar tevi. Ja vārdu šo darīs un pavēlēs tev, Dievs, un varēsi pastāvēt, un arī visa tauta šī uz savu vietu ies mierā. Tātad bišalom. Atkal šeit var redzēt, kad Itro šo padomu liek jautāt Dievam par to, vai Mošē jautāja. Nav rakstīts. Un šeit ir 21. Pantā vārds, bet tu izraugi ļaudis. Aplūkosim tuvāk vārdu teheze izraugi. Burtiski tulkojot, tas būs skaties ieraugi pravietiskā redzējumā. Vārds veidots no saknes hazā, piemēram, kā atklāsim grāmatu. Hizajom atklāsim. Un tas ir kā atklāsim, tas ir nu bet par šiem atklāsmēm arī nu es teiktu, arī tās ir jāpārbauda, vai tas ir no Dieva. Jo bija, kur kāds gars, kurā aizmirst, kurā grāmatā tas bija, kur bija rakstīts, kas kas ķēniņam pateiks to patiesību, jo tikai viens ir palicis. Es ieiešu šajos 40 praviešos un viņi runās visu labu tikai ķēniņam. Tas būtu arī tāds labs piemērs par to garu, bet mēs tagad vēl un 25. Pantā lietots cits vārds. Jivrah izraudzīja, izvēlējās. Un tādēļ man liekas tā nesaprotams šis 24. Pants un paklausīja Mošē savu sievas tēvu balsī un darīja visu, ko sacīja. Un izraudzīja Mošē vīrišķīgus vīrus vai spējīgs, no visu Izraēlu un devu tos par galvām pār tautu priekšniekiem tūkstošiem, priekšniekiem simtiem, priekšniekiem 50 un priekšniekiem par desmitiem. Redzēt atkal. Nu, to vēl tik tālu mēs vēl, es domāju, varēsim aiziet, ja. Tad, kas man liekas, tas nesaprotamais. Kā Tārā rakstīts, ka Mošē paklausīja. Bet tekstā, ja lasām tā, kā vajag, tad tomēr nepaklausīja. Viņš neprasīja Dievu. Neprasīja šajā atklāsmē izraudzīt. Vai varbūt, vai iespējams otrs variants. Nu tā nevar būt. Viņš tikai izraudzīja. Un dvariem 1.15 ir rakstīts un paņēmu cilšu galvenos.
Lasot šo rakstu vietu, var saprast, ka ļaudis paši izvēlējās galvu uz sev, bet no šeit tikai viņus apstiprināja, iecēla par galvenajiem. Kā šobrīd, šodien reizēm prezidents tauta izvēlās, šis būs mūsu prezidents. Un tad nāk vai prezidents, vai tur vai kāds mazāks, un tas no tādiem populāriem, un tad kļūst par tādiem prezidentiem, nevis politiķi, bet aktieru, dziedātāji, kā piemēram, nu, tas par Švarcnēgers, jā. Nu, Ārtaši no tā viņš bija politiķis, viņš bija aktieris. Ārtur pēc tam gubernātors. Nu, tas ir tie tādi piemēri, es domāju, ka es ar tādiem piemēriem nevien tā neaizvainoju. Cerams, ka Švarcnēgers nedzirdēs šito, ko es saku. Jo tā ar nebūtu labi, bet nu, tas bija tāds. Piemērs, ko kāds reiz saku, tāpat jau te ir arī mums bijuši daudz deputāti, ir aktieri un vēl visādi. Un tātad galvenos, nu un tad atkal 18. nodaļa atpakaļ, un viņi tiesāja to tautu, jeb kurā laikā grūto vārdu lietu atnes pie Mošē. Bet viņu ikvienu mazo vārdu lietu tiesāja viņu. Un sūtīja Mošē to savu sievu stēvu un gāja tas uz savu zemi. Sūtīja, nu, še varēt varbūt paskaidrojoši tas bija, būtu vēl jāpaskaidro, nu, atlaidi. Nu, pie itro padomu, kāds vīrs viņš liek izraucīt, spējīgs cilvēks vai vīrišķīgs, kas bīstas Dieva, taisnīgs cilvēks, kas nav uzpērkam, vēl nožīm šiem vārdiem, neskatās uz savu labumu, ienājīs netaisnību, nesautīgs. Tālāk jau no šē izraudzīja spējīgs. Pārējās īpašības netiek minētas. Dvarim 1.13. Mošē saka, izraugiet sev jaunus, gudrus, sapratīgus, zināmus, jūs ciltīs. Un es to saušu par galveniem. Ja saskaitām visas īpašības, tad pavisam iznāk 7 īpašības. Kādām vajadzētu būt vadoņiem. Bet Mošē iecēl tikai spējīgus 25. Nodaļā. Dvarim 1.15 vēl 2. Gudri un zinām. Nu, gudrie šeit saskat, ka Mošē nebija ko izvēlēties, jo tādu cilvēku tobrīd vēl vispār Izraela tautā nebija. Tādus. Kuros savienotos visu šīs īpašības. Tiem, kurus izraudzīja, nav pierakstīts tādas īpašības, kā kas bīstas Dievu taisnīgi. Nu, bīstas tas ir atkal viens. Krievvalodā trepešit, ja, tas būtu kā dreb. Dievu priekšā, nu, bet atkal tas jau būtu pārspīlēts, teiksim, jā. Neuzpērkam, nesautīgi, sapratīgi, pārdomāt un izdarīt secinājumu jau varam pašu, kā ar mani. Nu, es varbūt šobrīd to no jaunās derības ar to savienošu. Šo visu domu ebrejiem 5.11.14. Par to mums būtu daudz ko runāt, bet ir grūti darīt to saprotam.
tāpēc, ka jūs esat kūti ir palikuši dzirdēt. Jo lai gan laika ziņā jums pašiem pienāks būt tiem, kas māc, jums atkal vajadzīgs kāds, kas jums māc Dievu vārdu pirmsākums. Un es tapuši par tādiem, kam vajag piena, ne cietas barības. Jo katrs, kas bauda pienu, ir taisnības vārda. Nepratējis, jo tas ir bērns, bet pilngadīgajiem pienāks cietu barīgi tiem, kam ir piedzīvojumi un kam prāt vingrināt izšķirt labu un ļaunu. Nu, vēl pirmā korintiešiem 3:1-3, ar jums, brāļi, es nevarēju runāt kā ar garīgiem, bet kā ar miesīgiem cilvēkiem. Kā ar bērniem mašjahā. Es jums devu pienu un nesmagu barību. To jūs nevarējāt panest. Arī vēl tagad nevarat. Jo jūs vēl ne esat miesīgi. Kamēr jūs starpā naids un ķildes, vai tad neest miesīgi? Un vai nedzīvojat kā šīs pasaules cilvēki? Tā kā... Bet ir tāds... Es toreiz arī gribēju tādu iztulkot, bet tas prasa ilgāku laiku. Ir tāda, nu, kabala grāmata, kabala tā, tas nozīmē uzņēmšana. Tas nav kaut kas mistisks, ja? Kā ir kāpēc ir daudz ko, kā teikt, kritizētāji vai arī kristieši neiztulko to vārdu. Bet redziet, tā tad ir kabala, ka ebreja misticisms, tas vispār ir ebreja muļķības izdomāts un tā tālāk. Bet šīs kabalas grāmata, ja, uzņēmšana, kas saucās, ja, bija Zohar. Arī to redkad iztulko. Zohar, ko nozīmē Zohar? Ja, ebre misticismu grāmatu un viss. Bet nevis to, ka tas ir Zohar, tā mirdzēšana. Un lai šo grāmatu sarakstītu, tad bija 10 šiem, cik saprot, atlaikam akjūs mācekļi tie bija. Kas bija palikuši un viņi dzīvoja alā. Un viņi starpā izcēlās milzīgs strīds. Un nezinu par ko, nezinu no kā. Sāk savā starpā strīdēties. Un viens otru nepanes. Un pat varbūt apvainoja. Un pēc kādu laiku sāk izlīgt savā starpā. Un tikai tad, kad viņi izlīgt, tad sāk rakstīt šo Zohar grāmatu un saprat to, ka jā, viņu starpā nebūtu bijis šis naids, kam ir jāiziet cauri, lai to izprast, nebūtu šī grāmata uzrakstīta. Nebūtu varēts uzrakstīt to grāmatu. Nu, tāds stāsts ir, vai tam piekrist vai nepiekrist, tas ir jau katra tāda mūsu doma. Ko mēs ar tajā ievriekām. Nu, par derības slēgšanu un 10 baušļiem, manuprāt, tas būs jālaš atkal citu gadu, ja tur man nav precīzāks tulkojums vēl. Un
Un ja kaut kas vēl, nu, kaut kas, ko piebilst ir, vai ko teikt, jo šie, tomēr šie baušļi ir ļoti svarīgi, nu, varbūt tāpēc varbūt vismaz nolasīšu tos, kas man jau, nu, mazliet precizēti ir. Tas ir 20. Nodaļa, ja. Un runāja Dievs visus vārdus, tos visus vārdus sakot. Es esmu tas kungs, tavs Dievs, kas tevi izvedz no Ēģiptes zemes, no verga nav nama. Tev nebūs citu Dieva mana vaiga priekšā. Latviešu Bībelē tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā, bet šeit ir mana vaiga priekšā. Tas atkal ir, nu, mazliet cita doma, tad, ja mēs zinām jau šo, kas ir viņa vaigs. Tā, tad bija 3, 4, 4. Netais sev elku tēlu un jebkādu atveidu tam, kas augšā debesīs un kas virs zemes apakšā un kas ūdenī zem zemes. Elku tēlu. Šobrīd, ja teiksim, ieiet kādā baznīcā, nu, es pat, nu, teiksim, katoļi kaut to, jā. Es neesmu tagad sen bijis, bet es, man liekas, ka kāds divas reizes tur esmu bijis vispār iekšā. Cik gadus atpakaļ, tas jau es nezinu, tas būs neatceros. Bet šie elku tēli tur ir, un neviens nedomā, ka tie ir elku klanās, tie taču ir svēti. Vai tur tas ir svētais Pēteris, vai svētais Jānis, vai svētais Miķelis, vai vēl viss kaut kas, bet tie skaidri ir rakstīts tas. Un ja to priekšā zemojas, nezemojas to priekšā, nekalpotien, jo es, tas kungs, tavs Dievs, greizsirdīgs Dievs, kas pieskait tēvu grēkus dēliem līdz trešajai, jai un ceturtajai paudzēm, tiem, kas mani ienīst. Un dar žēlastību tūkstošiem mani mīlošiem un sargājošiem manus baušļus. Nepaukstina tā kunga savu dievu vārdu bez vaidzības, jo neattīrīs no vainas tas kungs to, kas paukstina viņu vārdu bez vaidzības. Šeit atceros tādu interesantu komentāru no Alex Blend. Kā, ko nozīmē paaugstināt vai uzlikt nastu tā kungu vārdam? Jo šeit ir maz man tas šis precizējums. Ko tas nozīmē? Man nāk eksāmens tagad. Es lūdzu Dievu. Kungs Dievs. Es gribu eksāmenā labu atzīmi. Palīdz, lai man būtu labu atzīmi. Mācīties es negribu. Bet labu atzīmi es eksāmenā gribu, ja. Tas ir šis, tā ir šī bezvajadzības paaugstināšana, ja. Nē, es varu lūgties, ja, kungs, es gribu eksāmenā labu, es tādu ieteiktu. Kungs, es gribu eksāmenā labu atzīmi, palīdz man iemācīties. Vai nevis tā izvilkt to laimīgo biļeti, kur vajag. Nu, ja tu gribi laimīgo biļeti, aizēj pie kioska, samaksā, tur pa 3 vai pa 20 eiro iedos tev. Nu, būs laimīgā. Kā saka? Nu, tas ir atkal tāds, bet šis no Alekšas atceros to tad vienmēr atceries šabat dienu, lai to svētītu, ja? Nu tā, nu mums ir šabat, mums taču ir šabats, nu svētdiena tā ir. Skaiti, ja? Septītā diena, nu, pirmdiena, otrdiena. A kāpēc tad
ja šo cēlās augšā nedēļas pirmajā dienā, tāpēc Krievu nosauc par voskresīgi augšām celšanās dienu. Angļiem ir saules diena, ja? Sunday. Nu, tā tālāk. Latviešiem ir svētdiena, svēta diena. Un tad man kādreiz jau kāds kristietis, es tas svētdienā strādājušies. Tev būs to svēto dienu svētīt. Nu, redz, viņam svētā diena ir svētdiena, man ir šabat diena, lai to svētīt. Sešas dienas strādā un dar ikvienu savu amatu darbu. Bet septītā diena ir šabats tam kungam, tavam dievam, nedar nekādu amatu darbu, un tavs dēls un tava meita, tavs vergs un tava verdzene, un tavs lops un tavs svešnieks, kas ir tavos vārtos. Nu kā, kas tas ir, atkal kādreiz sen atpakaļ klausījos, tad multiem skatījos, tad Simpson bija, vai laikam bija tādi. Simpson. Nu jā, tāda multen bija. Nu un tagad tur tie iet uz dievkalpojumu, tas uz jums attiec. Iet uz dievkalpojumu, Simpsonam dod, nu ienes šo mums šeit ap te būs dievkalpojums, šo tumbu vai sintezātoru ienes iekšā. Es šabat dienā neko nenesu. Tā kā citur, kā jūdaismā, teiksim, ja, kas ir, ko es esmu arī dzirdēju, teiksim, dodu, nu, ko es varu dot, te man nav nekādu piemēru, nav ko dot, bet es dodu, piemēram, kompaktdisku, čep, tur ir ieraksts par mums, šabatā, tas nav šabata priekšmets. To es neņemu. Šis ir instruments, ir šabata priekšmets, viņš tad tiek lietots. Tas ir šabata priekšmets, to tu var nest, jā. Nu, tāds īstāds paskaidrojums. Un šeit ir viss. Un nekādu darbu nedarīt sestajā dienā, tajā septītajā dienā. Tur jāatšķirt šie darbi arī. Ir avodā un ir mlahā. Un mlahā tas ir meistara darbs. Un avodā, nu tas ir kā tās darbs. Bet nu pa to būtu jau citādāk, jā. Jo seši dienas taisītas kungs, tās debesis un to zemi, to jūru un to visu, kas tajos. Un atpūtās septītajā dienā, tāpēc svētītas kungs šabat dienu svētīto. Un pēc tam, kad tika dod 10 baušļi, man kaut kas pietrūkste. Nu, vienu šo baušu. Pēc baušļu došanas. 20. nodaļas 18. pants. Nu jā, tur ir 20. nodaļa. 20. nodaļa bija 11. Jā. Tad ir 12. Godiem savu tēvu māti. Lai tu ilgi dzīvo tanī zibē, ko tas kungs, tavs dievs tev dod. Tev nebūs nokaut, tev nebūs laulība pārkaut, tev nebūs zakt, tev nebūs nepaties liecība dot pret savu tuvāku. Tev nebūs iekārot savu tuvāku nam, tev nebūs iekārot savu tuvāku sievu, nedz viņa kalpu, nedz viņa kalponi, nedz viņa vērsi, nedz viņa ēzeru, nedz ko citu, kas tavam tuvākam pieder. Nu, 18. mazlietiņ tikai par to, kā redz, mums ir iztulkots. Visa tauta redzēja pērkonu, nu, zibeņus,
un dzirdēju. Bet tur ir rakstīts, un visa tauta redz tās balsis un tās liesmas, un to šofara balsi, un to kalnu kūpam, un tauta redzēja un nodarbēja, un nostājās izstāvēja. Redz balsis. Tur šķiet tādā, ka teikt, visa tauta ir pacelt tādā garīgā līmenī, ka redz to, ko dzird. Jūs varat iedomāties, kā tas ir. Kā tas būtu, kad redz to, ko dzird. Kādreiz tāds piemērs bija ar aklo, ka viņš iet, nu, viņš iet ap puļķī. Bet viens pa ielu, viņš zina, kur iet, lai neiekāp grāvī, vai kaut kur. Bet tas bija tā, ka viņš, šis aklais, varēja bumbu. Nu, es domāju, ka tā nebija pasaka. Pat basketbolu bumbu iemest grozā un iemet. Tas ir, pat nezinu, kā to izskaidrot. Nu, kādās filmās, piemēram, gan kaut kur ir varbūt kāda redzēt, līst lietus, un pēc šiem lietus lasēm, kā viņas atcitās, tā tik labi tā dzird, ka redz. Izmērtos, ka tālumi. Šo visu. Iebīkstās, un viņas izmērto sienas biezumu. To pīkstiem. Tad atnāk uz tām mūsām viņām tur atsitiens, un tā viņas cik spēcīgi. Labi. Tas tāds dzīvē pasaulē. Ja vēl kaut kas ir no tās, tu redzēs, daudz norunāju tikai par vibrāciju. Pat tādu mazāku. Daudz ir. Nu arī daudz ir, varbūt, kad kaut kas ir reizēm jāsadala, jo citreiz ir šī. Bet vienalga arī tur tas ir jāmāk ir šī atklāsme, ka nāk iesaistīt iekšā arī no tām nodaļām, kuras liekas, nu, tur tik uzskaitīti ir adi raksti, nu, tas nav tā. Tas nav tik interesanti tur vairāk, ko mēs tur lasīsim un atkārtosim to, bet viss ir svarīgs un viss ir mūsu ceršanā. Nu, ja vēl kaut kas ir ko piebilst. Tas otrais vārds tam reguēļ. Bet zin kā, tur jau tad ivrītā revuēļ. Tas, nu, tur bišķi tā kā, tur tas, viņam tas vārds, kaut ko eļ, tur tā kā vārds ietver eļ, tam, nu, tam. Tēvam. Divis te ir rāgu ilu, bet ivrītā jau viņš skan pavisam savādāk. Viņš ir 18. pāns, tad pēc tā ir izkot divi 18. 18. Re-u-el. Re-u-el. Nez regu-el, bet re-u-el. Kurā? 18.2. 2.18. Jā. Nu, pašā sākumā, kur viņš aizgāja pie midiāniešu svešeņģis. Tā, 2.18. Jā, jā. Viņam tie vārdi visi tur mainījušies kaut kādos tur procesos. Viņa cenāk pēc viņa kā dzīves, nu, tie kēpam, jā. Tev vairs nesauks Pēters, bet tev sauks, nu, Kēfa, nu, kad te notiek tās izmaiņas. Nu, jā, nu, tur ir, tur jau ir tās. Pārmaiņas, tā cilvēka dzīve, ir
tas pats kēfa, tas jau ir atkal tajā grieķu valodā. Nē, grieķu valodā nav kēfa, bet ir kēfa virzimte un ir šis kā es minu to piemēru, ja to gribu pateikt, ka tur ir grieķu valodā, tur ir rakstīts citādāks vārds, ja tas bija grieķu valodā. Kaut kāds, kā viņam ir akmenis tiem grieķiem, bija kaut kāds tur nosauktums klīnas? Nu, bet tur tad, es to piemēru pieminētu tādā veidā, kā viņš uz to Pēteri saka, jā, Petros. Petros veikam viņš, jā. Viņš saka, tu esi kēfa klints, bet uz cur, un apirkstu, teiksim, rādu uz sevi, bet uz cur es celšu draudzi. Nevis uz kēfu, nevis uz tevi, nevis uz Pēteri, bet kristieši pieņem, ka uz Pēteri, un tad ir Pēteri baznīca, un tā tālāk visi tie piemēri, ja. Tā teikt, teksts, bet bildi nav. Ars, 18. Reuēļ. Ain, reiš, ain. Jā. Nu, arī tā nu ite tūpējām reuēļ, un krieviski reguēļ, jā. Tur kaut kur par to tiem komentāru arī bija, bet... Viņš jau dabūjis, nu jā, komentāros gan minējuši, un ir mutiskā tora, ka dabūjis bēk no faraona, viņš ir tas reguēls, un kā tie pārējie, tā kā... Nu, nezinu, ko viņš ir izdarījis, vai nepiekrītis faraonam par kaut ko. Nu jā, tur kaut kas tur bija. Esot jau tas sievstās bēdes, jau no tā. Nu tie gan ir mutiskās tovars. Nu jā, tas pats, kas, teiksim, ja šo pieņem to vārdu, ka tas ir saīsinājums no vārda Jehošo. Un to baust uz vienu pantu, kas ir, un tas ir arī Šterna komentāros. Dāvid Šterna komentāros, ja to las. Un toreiz tieši par šo komentu, nevis Jehošo, bet tas ir saīsināts no Jehošo, bet tad jau iznāk cita jēga. Jehošo ir glābšana. Nu jā, tur ir... Glābējis ar Jehošo, tas kungs glāb. Tas kungs glāb. Un iznāk cita jēga, un toreiz par to komentāru es Aleksim prasīju. Aleks, pēc kā laika viņš atbildēja, kad viņš runājas ar Šternu. Un Šterns ir teicis, ka viņš to nav izdomājis, viņš paņēmis gatavu komentāru. Tā kā, kas, kā es saku, mums arī vienalga, mēs nevaram pieņemt uzreiz gatavu komentāru, teiksim, par šo pašu, ja. Arī ir, cik teikt, tik daudz patiesības, bet daudz... Dzējis. Nu... Daudz... Neprecizitāts, jā. Nepatiesības, nu, arī tulkojuma dēļ. Nu, labi, pēc tam varēsim vēl pārunāt, teikt, beigšu ar atkal svētības vārdiem. Kohenu. Tagad jūs saka Kohenu svētības vārdiem. Jevre hechā Adonai višmi rechā. Jair Adonai panāf elejhā vichu nechā. Visā Adonai panāf elejhā vējesem lehā šalom. Šalom, lai jums un visiem jūs mīļiem no tā kungi izlētē. Amen.